Vairs savukārt jautājumu. Reforma partija ir izteikusies, ka valstī jāatbalsta krievu valodā raidoši sabiedriskie mediji. Vai nevajadzētu sākt tomēr ar latviešu valodā raidošiem medijiem? Kā jūs domājat? Es uzskatu, Latvijā vispār nav sabiedrisko mediju. Latvija ir valsts medijs, kuru saturu šobrīd kontrolē valdošā koalīcija. Līdz ar to tas ir propagandas rupors valdošai koalīcijai. Jūs paskatīsieties, kas tiek aicināti, cik tiek aicināti pozīcijas pārstāvji, cik opozīcijas pārstāvji uz radio, nu, tiksim, pirmkārt jau radio 1, sabiedriskajiem politiskiem raidījumiem, arī tas pats Latvijas televīzijā, tad jūs redzēsiet, ka tur ir 1:10 proporcija. Un tie žurnalisti, kas to vada, viņi slaik zākā opozīciju, ja, un slavē pozīciju. Līdz ar to, es domāju, tādam nopirktam mēdijam, viņš, kurš nav sabiedriskais mēdijs, vispār nevajag dot naudu. Un pēc manām domām, valstī nav jābūt īpašumā neviens mēdijs. Šobrīd ir izvērsta privātā televīzija, šobrīd ir izvērsta privātās raistacijas, vajag izsludināt pasūtījumu valsts, to pašu naudu kaut vai, kad pasūta, teiksim, tādu raidījumu, tur kultūras raidījumu, sporta raidījumu, tur to bērniem, izsludina, kas uzvarta, tas saņem naudu. Un ticiet, mana tiem pienākumiem tiks galā privātie, nu, kāpēc šeit kaut kāds jātaisa kaut kāda mākslīga struktūra, kura saņem no vienas puses budžeta naudu dotācijas veidā, nu, vienlaicīgi arī darbojas reklāmas tirgu. Ja privātie, neviens privātais mēdījis no valsts nekādu dotāciju nesaņem. Līdz ar to tiek kropļota šie te konkurences telpa mēdiju biznesā, tiek nepamatotas subsīdijas dots vieniem un citiem atkal tās netiek dots. Es domāju, ka valstī nav vajadzīga mēdija pilnīgi un galīgi neviens. Pilnīgi un galīgi neviens. Ventspils pašvaldība nav neviena mēdija, pilnīgi neviena. Mums ir sadarbības partneri, sākot ar portāliem. Ja, vat, mēs tikko skatījām marketinga padomē, ka Delfiem, ne, finanses budžeta komisijā, ka mēs ar Delfiem tur palielinām līgumu uz šī gada beigām, tur daži tūkstoši latu bija. Un daudziem portāliem, ar daudziem laikrakstiem, ar daudziem žurnāliem, ar radio, ar televīziju, mums ir marketinga līgumi, sadarbības līgumi. Nu, viss kārtībā, mums ir nauda, mēs izvietojam savu reklāmu. Un mums nav jāuztur, jātaisa savus radio, savus televizors, savu avīze, savus žurnāls un tā tā. Jā, ir pilsētas portāls, jā, mums ir portāls, bet viņš jau, nu, internetu uzturēt ārkārtīgi maz izmaksas tur vajadzīgs. Un mums ir pienākums likt iekšā, nu, informāciju, ko dara pašvaldība, jā. Tā. Tā kā es uzskatu, tas ir pilnīgi liekas. Tā kā valsts rādījums tad neko nevajag dot, viņus vajag likvidēt un to naudu konkursu kārtībā izvietot privātajos medijos. Pārējot pie tādiem vietējiem mērogi jautājumiem, ir vairāk jautājumi, gan rubrikā Halo Ventas balss klausās, gan arī portālā par pusdienām skolā. Skolās jautā, kā tām firmām izdevās tik viegli apmānīt pašvaldību. Ventas balsī rakstīja, ka citās Latvijas pilsētās nav tik augstu cenu skolnieku pusdienām. Kā jūs pētāt šo jautājumu? Redzat, tad tā cena, kas ir noteikta pusdienām, tā ir noteikta tiem skolēniem, kuru pusdienas apmaksā Ventspils pašvaldība par pašvaldības budžeta naudu. Tas neiet runa, ka to maksā katrs privātais. Un tā cena ir atbilstoši tam kaloriju daudzumam un tam, nu, ne tikai enerģētiskai apjomam pārtikā, bet arī citiem tur oglihidrātu un olbaltumvielas, viss, kas tur jābūt, kas ir, nu, normatīvs šobrīd apstiprināts no šī gada 1. jūlija. Un lai šādu te, nu, dabūtu te pusdienu porcijās iekšā, viņām jābūt diezgan lielām, lielākām nekā tas bija agrāk. Un līdz ar to arī bezmaksas pusdienas tāpēc iznāk tik daudz. Es neticu, ka par 55 santīmiem Ventspils rajonā var šādu pašu kaloriju un citu elementiem. Pusdienas var sagatavot. Es tam neticu. Bet pa cik, nu, tika publicēts, tā kā tika publicēts, protams, tas arī mani izsauca, nu, milzīgi izbrīni, ka kā tā var būt. Nu, kā var būt divreiz lētāk.
Ja vienāds kaloriju daudzums, vienāds oglihidrātu, olbaltumielu daudzums, viss vienāds, un divreiz lētāk, jā, pat Rīgā lētāk. Nu, kā tas var būt? Es domāju, ka tā nevar būt un tā nav. Tas neatbilst patiesībai vienkārši. Mēs runājam par dažādām lietām. Ja jūs nopērkat Zaporožicu, Zaporožicu varbūt maksā 3000 lātu, bet ja jūs nopērkat normālu Volkswagenu, nu viņš maksā tur 20000 lātu pieņems vai 15000 lātu. Un nevar, jūs nevarat salīdzināt, ka jā, mēs, kāpēc tā mašīna viena mašīna, otra mašīna, dažādas varbūt mašīnas, tā kā kamera varbūt dažāda ļoti, un televizors varbūt ļoti dažāds. Viens televizors, otrs televizors, bet diametrs varbūt dažāds, ja? Tāpēc mēs tam jautājumam pievērsīsim uzmanību, bet es vēlreiz pasvītroju, jo maks tu vari pirkt mazāk porciju, mazāk apjoma, mazāk tur piedevām vai ko, pusdienas par savu personīgo naudu. Tev nav spiesta lieta ņem pa latu 40. Mēs arī tikko samazinājām to dienas izcenojumu bērniem līdz 3 gadu vecumam, pirmskolas bērnu iestādēs. Jā, lats 50 var skot pa 2 centīmiem samazinājās. Kāpēc? Tāpēc, ka tika veikta pārbaude un ka tās porcijas, ko dot tiem bērniem, tās ir pa lielas. Tur pa daudz tās kalorijas. Jā, nu, lai kā samazina kalorijas, tā, protams, samazinās izmaksas. Bet tikai, nu, balansēts, nav tikai kalorijas, protams. Tad arī bija jautājums par bezmaksas braukšanu pilsētas autobusos. Šāds jautājums mums jau ir bijis, bet Sony portālā uzdod to vēlreiz, ka tas nav pareizi, ka pensionāriem netiek nodrošināt bezmaksas braukšanu pilsētas autobusos, un varbūt, ka varētu palīdzēt reāli, nevis ar vārdiem, apsveikums veco ļaužu dienā, varbūt, ka varot ar darbiem. Kā tad ir ar šo jautājumu par braukšanu? Transportā sabiedriskajā un bezmaksas. Nu labi, nu mūsu valsts prezidents ir pensionārs, viņam ir 5000 latu pensija. Sagad, bet viņam vajag dot iespēju braukt pa velti sabiedriskajā transportā. Principā nē, man. Es domāju, nu labi, un tiem, kam ir pensija 1000 latu? Gan jau, ka tie arī var atļauties. Nu, a tiem, kam 500? Nu, es domāju, ka arī var. Nu, a tie, kas brauc, neizmanto sabiedrisko transportu, iet kājām, kā tiem? Tiem nekā ar ritinu, kas brauc? Arī. Ar mašīnu, kas brauc? Nu, tur neviens nekomis. Jūs saprotat, tas izkropļo tirgu. Ja vienam kaut kas ir bez maksas, un otram ir par citu transportu līdzekli jāmaksā, tad tas izkropļo transporta pakalpojumus kā tādus. Tāpēc mēs šajā jautājumā pieturamies pie sekojošiem principiem. Tātad atlaides ir atkarībā no vecuma, bet nav tāda neviena kategorija, kas pilnīgi brauc pa velti. Vajadzīgs ir līdzfinansējums, lai cilvēks ar savu līdzfinansējumu pasaka, jā, man tik tiešām tas sabiedriskais transports ir vajadzīgs. Mm-hmm. Un es par to arī no savas kabatas par to maksāju. Jo viss, kas ir pa velti, tam nav nekādas vērtības. Ja? Un tiek liek noslogot sabiedriskais transports tad, kad viņu var nenoslogot. Mm-hmm. Otra lieta tad ir zināmas maznodošoto kategorijas, kam ir tas atlaides. Tātad ir skolnieki, kuriem ir atlaides, bet tas nenozīmē, ka pa velti. Mēs tāpēc citu skatījāmies, ka no nākošā gada varētu šīs atlaides būt lielākas. Mums tagad, ja nemaldos, 50%, nu, tur gala variants nav izstrādāts, bet tur varētu būt, man liekas, 70-80% kaut kur tāds atlaides. Tā kā, nu, es pieeju kā ekonomists, jā, nu, nevar būt tā, ka jūs brauc, ejat kājām, vairāk pusstundu tērēt un rūpēties par savu veselību, un jums ne. Ja jau tā, tad katram vajag izmaksāt pabalstu transporta izdevumiem, nu tad katrs tērē, nu kur viņš grib, tas, kas iet kājām, tas to iztērē vispār ne transportam, bet iztērē pusdienām, nu tas, kas brauc ar mašīnu, tas pērk benzīnu, un tas, kas brauc sabiedrisko transportu, tas pērk biļeti, nu bet tad visiem jāmaksā tas pabalsts. Saprotat, man tas atgādina tādu komunistu pieeju. 1962. Gadā PSKP 22. Kongress pieņēma programmu, ka pēc 20 gadiem visi dzīvos komunismā, Padomju Savienībā. Un tur bija tā, no katra pēc spējām, katram pēc vajadzības un viss būs bez maksas, jo cilvēks būs tik apzinīgs, ka viņš patērēs tikai tik, cik viņam patiesi vajag. Nu, kur tā utopija aizgāja? Nē, nu, es jums stāstu. Nu, tas ir no tās pašas utopijas, ka mēs sākam runāt, ka visiem viss pa velti. Nu, vajag iet tālāk, nu, tad pa velti pusdienas, pa velti vakariņas, nu, tad ar vīnu vai bez vīna, jūs saprotat, nu, un kādā restorānā, nu, tak, nu, tas nav pareizi. Sapratījums atbildi. Jā.
Tad ir tāds arī par izskanējušo jautājumu par to, ka kafejnīcas Bitīte kādreizējā vietā varētu būt rotaļu laukums. Halo Ventspils klausās rubrikā ir pausts kategorisks nē bērnu rotaļu laukumam šajā vietā. Tur esot liela satiksme, autobusu un izplūdes gāzes un ierosinājums šajā vietā, lai labāk būtu skaista puķu dobe vecmāmiņām un mazbērniņiem. Jā. Nu, tur neiet runa par kaut kādu milzīgu spēļu laukumu, iet runa, ka uzstādīt līdzīgus elementus, kādi ir lielajā laukumā, nu, bet ne, tur ir gotiņas lielajā laukumā, bet līdzīgus dažus elementus, lai tad, kad tur gaida autobusu vai kā, nu, tad viņi, tur tie bērni var mazliet paspēlēties. Protams, ka tur būs iežogojums, ja? Jo jebkuram bērnu laukumam, kas ir ielas malā, viņam iežogojums. Kaut gan lielā laukumā nav iežogojuma un vecākiem bērnus vecumā līdz 6 gadu ieskaidot, viņiem ir pienākums rūpēties par to, lai tiktu bērns pieskatīts. Viņu bez uzraudzības nedrīkst atstāt, ja kas tā. To nosaka likums. Ka es biju, man bija bērni mazi, tāds likums nebija. Tagad ir likums 6 gadu ieskaidot. Ja. Nu, lūk, bet, protams, ka tur būtu žodziņš. Ja. Es nedomāju, ka un nekāds tur milzīgs piesāņas, kas tam līdzīgs, tas neatbilst patiesībai. Nu, kā starpība? Tas bērns gaida to autobusu stāv pieturā, vai viņš 10 metru tālāk no tās pieturas tajā laikā spēlējas? Kur mainās piesārņojums? Es domāju, ka piesārņojums apie autobusa deguna ir lielāks nekā 10 metru no tā autobusa. Tagad jau gan arī autobus ir modernāk vairs tā. Nu, protams, jā. Tur kāds ir iededzies, nevajag pārspīlēt. Tad arī tāds jautājums par Hercogu Jēkabu, kas vadāja ekskursantus, bet kāpēc vairs nevadājas dzelzceļa tilta un mazliet ārpus molam, kā pirms 15 gadiem, vai tas nebūtu iespējams jautā Vera? Virs. Aiz dzelzceļa tilta vairs nevadot? Aiz dzelzceļa tilta nekad nav vests beidzot. Ārpus molam? Es domāju, ka viņš nevar iziet cauri dzelzceļa tiltam pēc augstuma. Neticu. Un vienkārši tas ir dārgāk, tad lauks dārgāka biļete būs. Nu, a, ko tur darīt aiz dzelzceļa tilta? Un ārpus moliem viņš nedrīkst iet ārā. Nu, ļoti naktiski bezvēja, jo viņam nav viļņošanās klase. Viņš ir pa upi domāts braukt, bet ne atklātā jūrā. Un kapteins, kapteins vērtēt var, jā, bet nu, ja ir pilnīgs bezvējš un ir krasta vējš, nu, tad var iziet ārā, bet nu, tur pat vien ir. Tā arī, kad mēs ciemiņus braucam vai kas, mēs neejam ārpus jūras vārtiem. Tas ir vienkārši bīstam, to nedrīkst darīt. Un tad bija tāds jautājums vienā no iepriekšējām preses konferencēm. Jūs te spiedāt par to, ka varbūt, ka jūs kā Ventspils domas deputāti varat balsot arī Rīgā un Ņujorkā. Un jautā, vai noskaidrojāt kopā ar deputātu mieru, varbūt tiešām varat balsot arī Ņujorkā? Nu, pēc knāp domām jā, bet pēc manām domām nē. Jo to neparedz ne Latvijas likumi, ne. Un Latvijas jurisdikcija nestiepjas tālāk par... Tā kā neesat pētījuši. Nav ko pētīt. Nu, muļķības, protams, tur viss, aprobežotība un stulbums. Bet ar stulbumu vienmēr grūti strīdēties. Tad arī Halo Ventspils klausās ir tāda ierosinājums, ka Lietuvā esot salaku festivāls. Un Ventspilī arī varētu būt, piemēram, bušu festivāls oktobrī promenādē vai tirku. Kā vērtēt ierosinājumu? Es lasīju viens balsī rubrikā, tas bija, jā. Man liekas, ka interesanta doma. Jautājums, ar kādu saturu to piepildīt. Kurā vietā bija tās salakas? Lietuvā esot salaku festivāls. Jā, nu, jāpapēt. Nē, mēs to papētīsim, jā. Bet, nu, jāpiedāvā kaut kāds saturs, jā. Otkārt, jūs pats saprotat, cik oktobrs ir mīlīgs laiks? Nu, jā, nu, tur tā lieta. Tur būtu vējuši milzīgas lietas, un jūs iztērēsiet daudz enerģijas, lai rīkot tādu pasākumu, jā, bet. Maza būs jēga, jā. Bet nē, nu okei, okay, ideja pati skaidra. Nu, varbūt ne oktobrī, varbūt citā laikā. Un tad arī tajā pašā rubrikā Halo Ventspils klausās ir ierosinājums Ventspilī atvienoties no Latvijas un kļūt par suverēnu valsti. Domāju, ka tad mēs dzīvot ļoti labi, mums nav jābaro tie visi Rīgas liekēži. Esmu pārliecināts, ka mēs būtu viena no laimīgākajām un veiksmīgākajām valstī pasaulē, domā kāds Ventspilnieks. Nu, San Marino, jā. Monako. Nu, nav vēsturiski izveidojusies te bijusi hercogiste, jā, vai karaliste. Nu, tā nav izveidojusies. Līdz ar to, nu, patīk nekādam vai nepatīk, bet Latvijas un Ventspils liktenis ir saistīts kopā. Un nevar būt veiksmi, tikai Ventspils veiksmes stāsts apstargēties no Latvijas, un Latvijas nevar būt bez Ventspils. Protams, būtu daudz lietas mums labāk
un varbūt pareizāk, ja mēs visu pašu lemtu. Bet nu, mēs esam Latvijas sastāvā un nu, citas domas, es domāju, ka mums nav. Un visbeidzot jautājums ir, kā sokas ar būdebiem piedzīvojumu parkā, kad sagaidāms to nobeigums? Jā, nu tur tiek rekonstruēta saimniecības sēka ar kafejnīcu un visu tādu. Viņai jānodot ir decembrī, jo decembrī varētu būt sniegs, tad arī tā jānodot. Un šobrīd nojas konkursi piedzīvojumu parka paplašināšanai, kur būs jauna liela atrakcija zona. Bet tas nozīmē, ka būs būvniecības konkursi noslēdzies, jā, būs stipri lielāks. Būvniecības konkursi noslēdzies un šobrīd tiek sludināti konkursi par atsevišķu to rotaļu elementu iegādi. Par katru atsevišķu, tur sākot ar mākslīgo ledu jā, un beidzot tur ar laivām, kas krīt ūdenī un tur veloceliņi un tā. Bet tas viss būs pabeigts? Nu, vajadzētu būt pabeigtam mais. Bet es nesolu, bet vajadzētu būt maisi. Tas ir uz turisma sezonas sākuma. Tā kā mūsu gaida jaunas lietas. Nu, nākošas gadu vasarā pilnīgi droši. Tas man arī šodien bija pēdējais jautājums. Paldies jums par sarunu. Paldies. Labi. Uzredzi.